Re, viss ēters ir te! Bet Ukrainas drona trieciena rezultātā naktī no svētdienas uz pirmdienu Krievijā Engelsas gaisa spēku bāzēs Ratavā dzīvību zaudējuši trīs Krievijas karavīri, tā vēsta Krievijas mediji. Savukārt Ukraina oficiāls komentārs pagaidām nav sniegusi. Tas ir jau otrais bezpilota lidaparātu uzbrukums Engelsas gaisa spēku bāzē šomēnes. Bāze atrodas aptuveni 500 km attālumā no Ukrainas robežas. Kādu pretreakciju gaidīt no Krievijas un ko varētu iezīmēt turpmākais frontē? Par to vairāk šorīt jautāsim bijušajam Nacionālo bruņoto spēku komandierim, atvaļinātajam ģenerālmajoram Jurim Maklakovam. Labrīt. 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 Jā, nu drīz jau 2022. Gads būs noslēdzies, bet šķiet, ka šī gada sākumā nu īsti neviens nevar iedomāties, ka varētu sākties karš, un tomēr 24. Februārs ir tā diena, kad Krievija iebruka Ukrainā un sākās šis nežēlīgais kars. Karš rit jau 10 mēnešus. Ja jums jāiezīmē tas būtiskākais frontē šajā laikā, kas tas būtu kara kontekstā, jūsprāt? Jā, jūs pareizi atzīmējāt, ka ir sācies 11. Mēnesis, un vēlētos sākt ar to, ka pēc manām domām mēs joprojām atrodamies tālu līdz kara beigām. Par to liecina vairākas pazīmes, un sākšu varbūt es ar Krieviju. Nepārprotami, ziemas apstākļi ir ieviesuši izmaiņas kara darbībā, tam ir arī citi iemesli. Varbūt arī Krievijas neveiksmes un vadības maiņa, taču joprojām notiek aktīva darbība un aktīva kaujas darbība pār strateģiskiem punktiem, tāda kā piemēram Bahmuta, kur par jebkuru cenu Krievija vēlas parādīt savu panākumu un ieņemt šo strateģisko punktu. Taču ziemas apstākļi varbūt arī ieviesa savas izmaiņas attiecībā uz to, ka aktīvāk tiek pielietoti droni, un viņi tiek pielietoti iznīcinot tā saucamo kritisko infrastruktūru, bez kuras nav iespējama normāla darbība Ukraiņas iedzīvotājiem, un arī gan ražošana un elektrība un ikdienas dzīve. Tas nepārprotami ir vērs uz to, lai grautu morāli, grautu vēlmi cīnīties. Krievijas darbības liecina par to, ka viņa negatavojas beigt karu. Un vēlētos sākt ar to, ka ir veikta mobilizācija, ir palielināta Krievijas armija, pieņemts lēmums par palielināšanu līdz 1,5 miljona, kas ir pietiekami liels palielinājums. Tiek aktīvi runāts par militārās ražošanas palielināšanu, jo, kā mēs zinām, tiek izlietots ļoti daudz dažāda veida bruņojuma, kuru nepieciešams atjaunot. Taču es varbūt arī teiktu tā, ka ir pamanāma tāda informācija par to, ka Krievija sāk atzīt savas grūtības, kļūdas, un tas ir izskanējis gan no Putina, gan no citām vadošām personām. Un Putins arī atzīmējis ar to, ka viņš gatavs pārrunām. Viņš atzīmējis, ka ir grūtības frontē. Bet te pašā laikā izskan tas, ka mēs runāsim tikai uz tiem nosacījumiem, ko esam deklarējuši kara sākumā. Ja mēs paskatāmies uz Ukrainu, tad es teiktu, ka tiešām Ukraina veic ļoti veiksmīgu darbību. Es vēlreiz gribētu akcentēt to darbu, labu darbu, ko veic prezidents Zelenskis kā līderis, kurš spēj noteikt svarīgākos mērķus, kurš spēj saliedēt tautu, kurš spēj meklēt un atrast tos resursus, un kā mēs zinām, šie resursi tiek piegādāti Ukrainai, lai viņai būtu spējīga veikt aktīvu un labu kara darbību. Un viens no pēdējiem piemēriem ir viņa vizīte uz Amerikas Savienotām valstīm un arī Patriot raķešu, pretgaisa raķešu, teiksim tā, pārunas par viņu piegādu uz Ukrainu. Tai pašā laikā vēlētos atzīmēt arī rietumu pasauli. Ja mēs kara sākumā redzējām, cik nepārliecināti varbūt darbojās rietumu pasaule, bija šaubas par to, ko darīt, kā darīt, tad tagad mēs redzam, ka šī pārliecība ir
neskatoties uz to, ka varbūt dažu valstu vadītāji izsaka kaut ko un mēģina novērst uz to visu darbību uz pāru un uzsākšanu, taču redzam, ka tiek aktīvāk atbalstīta Ukraina. Un, kā es minēju, Amerikas Savienotās valstis, arī Eiropas Savienotās valstis ļoti daudz dara, lai Ukraina uzvarētu šajā karā. Un to, ko gribu vēlreiz akcentēt, mēs joprojām esam ļoti tālu un vēl ilgs ceļš visātrāk, lai sasniegtu mieru. Un tas ir atkarīgs nepārprotami no Krievijas. No Krievijas iekšējās vides, kas varētu būt vai varas maiņa, vai nemieri, vai lieli zaudējumi, kas var piespiest apsaisties pie saruna galda. Jo jebkurš karš beidzās ar pārunu. Bet un tā Krievijas iekšējā vide šobrīd? Krievijas iekšējā vide nekas neliecina par to, ka tur varētu kaut kas mainīties un varētu kaut kas notikt. Diemžēl tas ir mums jāapzinās. Un to mēs arī, uz to arī reiķinās, arī man tā liekas, Rietumu pasauli un arī Ukraina uz to reiķinās. Vai ir tikpat liela pārliecība, kā jūs sakāt to, ka Krievija ir gatava ilgi šo karu turpināt un ka tas tik drīz nebeigsies? Jūs redzat visus šos signālus, ka tieši tikpat ilgi Ukraina ir un būs gatava turēties tam pretī, protams, ar atbalstu, kas tai nāk no ASV, arī no Eiropas. Jā, vai ir kaut kādas prognozes par to, ka tad, kad beidzot šis karš beigsies, kādam vajadzētu būt tam loģiskajam kara rezultātam? To, ka Ukraina ir gatava cīnīties un karot, par to šaubu nav. Tam ir vairāki apliecinājumi, gan arī aktīva darbība visā kaujas frontē, ko mēs redzam, un tie panākumi, kuri bija rudenī, apliecina karavīru gatavību, valdības gatavību karot. Tie oficiālie paziņojumi, kas ir izskanējuši no prezidenta, no ārlietu ministra, ka mēs neatdosim savu teritoriju, mēs cīnīsimies līdz pašam galam, un arī tiek pieminēta arī Krīma, kura tika aneksēta 2014. Gadā, ka mēs gribam panākt pilnīgu un galīgu uzvaru. Tas ir tāds diezgan spēcīgs paziņojums, kurš dod pārliecību gan tautai, gan rietumu pasaulē, ka viņa gatava arī atbalstīt. Jā, iepriekšējā nedēļas nogalē mēs dzirdējām, ka Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ikvakar uzrunā norādījis, ka Krievija gada pēdējās dienas pacentīsies padarīt Ukraiņiem tiešām grūtas. Tādēļ aicināja cilvēks nezaudēt modrību. Vai var prognozēt agresora taktiku tieši gadumijā, jo mēs zinām, arī Ziemassvētkos bija raķešu uzlidojumi vairākās pilsētos un kurās apgabalos pastāv varbūt tāds būtiskākais risks no Krievijas puses? Jūs pareizi atzīmējāt, ka tā taktika nepārprotami būs apšaudē ar tālās darbības raķetēm vai arī uzlidojumi. Un tas varētu būt tas, ar ko Krievija mēģinās graut, kā es minēju, morāli un kaujas gribu Ukraiņiem. Tāpēc arī bija šī lielā prasība no Ukraiņiem par Patriotu pretgaisa aizsardzības raķetēm. Tas ir tas. Un visātrāk, ka tas būs vienīgais pārsteigums, ko Krievijai varētu darīt šajā brīdī. Mēs pirms brīža arī minējām, ka Krievijas mediji vēsta par šiem te Ukrainas drona uzbrukumā Krievijas Engelsas gaisa spēku bāzē nogalinātiem 3 karavīriem. Ukraina pati pagaidām to nekomentē. Kādu reakciju mēs no Krievijas varam sagaidīt vai varam sagaidīt kaut kādus komentārus konkrēti tiešām par šo? Jā, Krievija parādīja to, ka uz tādām Ukrainas darbībām viņa atbild ar pretdarbību, kā tas notika ar Krimas tiltu, kur pēc tās uzspridzināšanas viņa veica ļoti intensīvu apšaudi un ar tālās darbības raketēm. Visātrāk, ka tas būs arī līdzīga atbilde no Krievijas šajā gadījumā. Jūs minējāt, ka rit jau 11. Kara mēnešu. Šo mēnešu laikā patiesībā diezgan bieži mēs dažādos intervijās esam runājuši arī par Baltkrievijas to lomu iespējamo šajā karā. Kā jūs redzat šobrīd, vai teiksim, Putins un agresoru valsts vērsīsies vēl aktīvāk pie Baltkrievijas, aicinot arī viņus kā iesaistīties šajā karā? Jā, prezidents Lukašenko, kā
Baltkrievijas vadītājs dotajā brīdī atrodas tiešām neapskaužamā situācijā, jo viņš ir atļāvis ieiet Krievijas bruņotajiem spēkiem un veikt uzbrukumu. Bet te pašā laikā es apšaubu un apšaubu to, ka viņš iesaistīsies aktīvajā darbībā. Tas varētu pilnīgi sagraut viņa varu. Un no tā viņš visvairāk baidās, un tas ir tas, kas nedot viņam šo iespēju. Jo tauta, to es arī lieliski saprotu, nav gatava karot pret Ukrainu. Bet nu, tādas apmācības Baltkrievijas teritorijā var notikt arī turpmāk? Nepārprotami. Mēs zinām, ka Iskander raketas ir arī atrodas un apmācība. Tas ir tas, uz ko Lukašenka arī apstāsies un ko viņš arī uzturēs. Bet par aktīvu kara darbību es nedomāju. Nepārprotami, varbūt Krievija ir aicinājusi un lūgusi, bet, kā es minēju, Krievija palielina savu armiju līdz 1,5 miljona. Krievija veica mobilizāciju un viņa veiks viņu, turpinās viņu veikt. Krievija ir pietiekami cilvēku resursu. Ja mēs skatāmies, tad, protams, ka visos šajos mēnešos daudzi ukraiņi ir devušies bēgļu gaitās, lielākoties uz Eiropu daudzviet, bet gana daudz ir palikuši savās mājās Ukrainā, neraugoties uz to, ka tiešām Krievija arī ļoti mērķtiecīgi, tik tiešām par mērķiem izvēlās civilos objektus, šobrīd visa sagrautā infrastruktūra, elektroapgādes trūkums. Kā jūs teiktu, cik vispār liela loma šādā karā ir vienkāršiem cilvēkiem, iedzīvotājiem, kuri nav karavīri, nu, vai līdz šim nav bijuši karavīri. Kā tas, šis te ukraiņu sabiedrības noskaņojums, kaut ko var vai nevar mainīt? Ukraiņu sabiedrība, neskatoties uz to, ka viņa ikdienā nodarbojas ar savām ikdienas darbiem, nepārprotami atbalsta Ukraiņu armiju. Un joprojām pastāv ražošana, joprojām pastāv nepieciešamība pēc pirmās vajadzības pārtikas produktiem, vēl kādām lietām, medicīnas un citām lietām, kas nepieciešami karavīriem, lai viņi sekmīgi veiktu šo kara darbību. Un es esmu pārliecināts, ka tiek darīts viss, lai šis atbalsts būtu. Jo ukraiņu iedzīvotāji redz, kas notiek un kāda ir situācija Ukraiņas pilsētās. Un tas tikai dot spēku un garu šiem cilvēkiem, lai cīnīties pret agresoru. Jā, jo Krievija jau kara sākumā cerēja uz tādu zibens karu, bet tomēr Ukraina izrādījās sīksts pretinieks. Un, protams, ka tā ir tā labā ziņa, bet nu, ceram, ka tiešām šī kapacitāte pietiks, jo, nu, kā minējā, tādu redzamu galu šim karam šobrīd neredzēt. Jā, es pilnīgi piekrītu, ka tuvojas 12 mēneši un tuvojas februāris. Tas datums 24. februāris. Nepārprotami, Krievija līdz šim laikam mēģinās uzsākt kaut ko un mēģinās parādīt kaut kādu sasniegumu. Bet cik liels šis sasniegums būs, es nedomāju, ka viņš būs liels. Es tiešām nedomāju par to. Un sakot, ka karš drīz nebeigsies, kādu termiņu jūs domājat? Mēs runājam vēl par 12 mēnešiem vai tas ir vēl tālākā termiņā? Jūs ziniet, prognozēt ir ļoti nepateicīga lieta, un, kā es teicu, jābūt iekšējiem nosacījumiem pašā Krievijā. Tiem arī gaidīsim. Jā, tie šobrīd nemainās, kā minējāt.